Šogad Paula Stradiņa Klīniskajā universitātes slimnīcā aknu transplantācijas atsāktas netiks. Ķirurģijas klīnikas vadītājs Latvijas televīzijai apliecināja, ka tuvākajos mēnešos sāksies speciālistu apmācība ārvalstīs, un visticamāk tā būs Zviedrija, kur gadā veic 70 aknu pārstādīšanas. Un tikai nākamgad, kad ķirurgi būs specializējušies, plānots atjaunot aknu transplantācijas programmu Latvijā. Tematam seko Aija Kince. Aknu transplantāciju programmu Stradiņa slimnīcā apturēja decembra beigās. Portālā Delfi vairāki cilvēki stāstīja, ka zaudējuši tuviniekus pēc šīs operācijas. Pēdējos gados Stradiņos veiktas 13 transplantācijas, 8 neveiksmīgas. Pacienti nomira drīz pēc operācijas. Tagad visas šīs aknu operācijas vērtē veselības inspekcijā un tur skaidro, ka pagaidām secinājumus izdarīt pāragri. Savukārt slimnīcā gatava apmācīt pilnīgi jaunu ārstu komandu, kura stažēsies ārzemēs. Un tikai pēc tam ar ārvalstu ārstu palīdzību atsāks aknu transplantāciju Latvijā. Vecāko gadu rezidenti, kuriem tāda administrācija ir apsolījusi tātad stabilas vietas pēc mācībām, kas ir ļoti svarīgi, tad viņi paliks pie mums, turpinās piedalīties operācijās un arī veiks pētniecību un vispārējo. Tā kā, protams, kad ir vēl papildus līdzekļi vajadzīgi, jo ir vajadzīgs mājas dežūras, ir vajadzīgs arī visām pārējām komandām, anatomiem, reanatologiem, transplantologiem un tā tālāk mācīties. Un, protams, ka mēs ceram, ka ar jauno korpusu 24. Gadā mēs varēsim tā atsākt ļoti jau profesionāli un vairāk sagatavot. Un, protams, arī piesaistīsim konsultantus, ir sarunas par Zviedriju, kad mēs atjaunosim mūsu sakars ar Zviedrijas konsultantiem. Un tad 24. Gadā mēs ceram ar jaunā korpusu atvēršanu, ka tur būs arī visi tie apstākļi daudz labāk operācijas zāles, intensīvās un tā tālāk, ka šī programma varētu restartēties. Pagaidām tiek izsvērta iespēja mācīties vai no Eiropas dienvidu zemēs vai Zviedrijā. Vai no Zviedrija, kur mums ir kontakti, viņi arī diezgan pamatīgi nodarbojas ar to problēmu. Pie 70 operācijām gadā tas ir daudz. Vai no Barcelona, kas viens ļoti liels centrs. Tur, kur dzer vīnu, tur vairāk veidojas aknu cirozes un tur vairāk ir arī attīstīta transplantācija. Ja? Spānija, Grieķija, Itālija, Francija, tās valstis, kur tās aknu cirozes un visas tās lietas ir ļoti izplatītas. Nacionālā transplantācijas koordinācijas centra informācija liecina, ka aknu transplantācijas gaidītāju rindā pat laban ir vairāki cilvēki. Gaidīšanas laiku visvairāk ietekmē sadarīga donora orgāna atrašana, bet, protams, arī ārstu prasme šo operāciju veikt. Aija Kīnziņa, Graudiņš, Latvijas televīzija.